basketbolists agrāk, tā kā pats. Es viņu vēl braucu pie viņa uz Liepāju. Es neintervēju, bet Linda intervēja viņu. Es nezinu, cik tālmīgi. Viņš spēlē basketbolu nu, no vecās gvardes. Labs. No vecās? Bagāts. Jā, tā kā viņu vēl. No. Pelmenis, nē, bet... nu tā majonēze. Majonēze, nu. Spilva? Nē, vēl, nu ir labi. Ejam tālāk, labi jau. Kaut kāds var, nezinu šito. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.